Kā viņa gatavojās izrādēm, tas arī bija ļoti interesanti, ka viņa... Mēs daudz nerunājām, tad, kad mums izrāde tuvojās. Mēs abas klusējām, un tad viņa tā ilgi skatījās spoguli, un tad tā grimējās, tad viņai bija pūderis lotiņa tāda zaķa kāja, un tad grimējoties es jūtu, ka viņa iet lomā pamazām. Kādreiz viņa atnāca ļoti sagurusi, bet pēc tam grimējoties, viņa palika arvien staltāk, arvien staltāk. Tad viņai bija tur tādas pudelītes, tur bija kaut kāds korvalols un kaut kāda baldrijāna, kas tā viņa ielēja tādu veselu tādu kokteili. Ierāva to, sastiprināja sirdi, un aizgāju. Ja viņa arī sāpēja kaut kas vai kaut kāda kreņķi, neviens skatītājs to nekad nemanīja.